Situācija ir tik saspringta, ka Francijas prezidentam nācās šorīt pašam kāpt lidmašīnā, lai dotos uz 16 000 km tālo salu arhipelāgu, ko pēdējās 10 dienas paralizējuši nemieri, ceļu blokādes, veikalu dedzināšana un divu policistu nāve. Jaunkaledonija bijusi Francijas kontrolē kopš 19. Gadsimta vidus, taču referendumos par neatkarību tā nav pārliecinoši izvēlējusies pamest Franciju. Ir par vēlu, tas ir viss, pārāk daudz slaptiņu bijis. Cerēsim, ka viņa ierašanās pozitīvi ietekmēs situāciju valstī, jo šobrīd te valda haoss. Nemierus izraisīja Francijas parlamenta lēmums atļaut Jaunkaledonijas vēlēšanās piedalīties nesenākiem imigrantiem no Francijas, kas, piemēram, Jaunkaledonijā nodzīvojuši tikai 10 gadus. Un vietējie baidās, ka tas dos priekšrocības Francijai draudzīgiem politiķiem un vēl vairāk marginalizēs vietējos iedzīvotājus – kanakus, kuri savulaik cieta no segregācijas un diskriminācijas. Nemieriem tālajās salās bijusi ietekme arī citvieta. To dēļ simtiem turistu, īpaši no tuvējās Austrālijas un Jaunzēlandes, iestrēga, jo tika slēgtas lidostas un tikai pirms dienas sākās viņu evakuācija. Jaunkaledonijas nemieru dēļ pasaulē strauji pieaugusi cena niķelim, ko izmanto gan litija jonu akumulātoru ražošanā, kas nepieciešama elektroauto, un kur Francija konkurē ar Ķīnu, gan arī nerūsējošā tērauda ražošana. Jaunkaledonijā atrodas 25% pasaules niķeļa resursu un divas galvenās Jaunkaledonijas niķeļa pārstrādes rūpnīcas apgādātaju pusu pasauli un ļauj Francijai nopelnīt ap 1 miljardu eiro gadā. Nemieri ir raisījuši jautājums arī par to, kā Makrons izturas pret Francijas koloniālo mantojumu un kā mazināt spriedzi starp pamatiedzīvotājiem kanakiem un franču kolonistu pēctečiem, kas vēlas palikt Francijas sastāvā. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.